do you come from Canada? Un es jautāju, vai tu nāc no Kanādas? Because I knew that at the time that we should be in Jerusalem. Jo tanī laikā, kad mēs bijām Jeruzalemē, es zināju, ka there should be a Dutch priest. Ka tur vajadzētu būt Nīderlandes priesterim. Who was living in Canada? Kurš dzīvoja Kanādā? There's a group in Jerusalem. Un kopā ar sācernieku grupu. And I heard the last words of the Holy Mass was English. Pēdējos vārds, ko dzirdēju svētajā misē, tie bija angļu valodā. So I thought, this is the group. Un tāpēc es nodomāju, tā ir tā grupa. But she said, no, we are coming from Philadelphia. Viņa saka, nē, mēs nākam no Filadelfijas. And we are members of the charismatic renewal. Un mēs esam no dalībnieki, tā kā biedri no harizmāta. Atjaunojošā karizmātiskā kustība. And I said, we also are members of the charismatic renewal. Mēs arī esam, es viņiem teicu, ka mēs arī esam tā kā dalībnieki no šīs grupas. And then she said, that we are brother and sisters. Un tad viņa teica, tad mēs esam brālis un māsa. And she kissed us. Un viņa noskūkstīja mūs. And she went away. Un tad viņa devās prom. And when I looked to another side and I turned back, un tad es paskatījos uz otru pusi. I couldn't find her anywhere. Pēkšņi es atskāru, ka viņas nekur nav vairāk. It was just like the Lord sent an angel to welcome us in his own town, Jerusalem. Likās, ka Dievs bija atsūtījis eņģeli, lai mūs tā kā sveicinātu ar ierašanos Jeruzalemē. Then we walked to the altar. Tad mēs devāmies pie altāra. And before the altar is a big iron crown. Un altāra priekšā ir liela tā kā kronas ērkšķi. I think it has a diameter of 3 meters. Kaut kā diametrā 3 metri. And then, es noliecos tā priekšā. And I thought about the suffering of Jesus. Un es domāju par Jēzus ciešanā. And at a very deep experience with the suffering of Jesus. Un es piedzīvoju tādu personīgu pieredzi, pārdomājot Jēzus ciešanas. I saw him with the crown on his head. Es redzēju viņu ar šo ērkšķu kroni galvā. All the wounds because of the crown. Visas šīs brūces dēļ šī ērkšķu kroni. All the wounds in his body because of the head. Visas brūces, kas bija, ar ko bija pārklātas viņa ķermenis, jo viņa sita. And at the same moment, un tajā pašā laikā, I also thought of the persecution of Christians in the world. Un tajā pašā laikā es domāju par kristiešu. Pajātiem kristiešiem. I thought, in principle, this is Christianity. Principā tā ir kristietība. Not being accepted by the world. Ka netikt pieņemtam no pasaules, no pasaulē. And I thought of Jesus. Un es domāju par Jēzu. Of the Christians who are not accepted in the world. Un par kristiešiem, kuri tiek vajāti. Suddenly a voice sounded in my heart. Un tad balss manā sirdī. Do you still want to follow me now? Vai tu saka, vai tu joprojām gribi teikt man sako? Jesus touched my heart. Jēzus pieskārās manai sirdī. And tears came down from my eyes. Un man bija asaras pār vaigiem. And I said, yes, Jesus, I will follow you. Un es teicu, jā, Jēzus, sekošu tev. I still try to do every day. Un es joprojām to cenšos darīt katru dienu. It can hurt when Jesus touches our hearts. Tas var sāpēt, ja Jēzus pieskarās mūsu sirdī. But it gives the joy. Bet tas dod prieku. More joy than what else in the world. Lielāku prieku nekā ir kas cits pasaulē spēj dot. And Jesus wants to touch our hearts. Un Jēzus vēlās pieskarties mūsu sirdī. He wants to make us more men. Un viņš vēlās mūs padarīt cilvēcīgākus. We can be fully men if Jesus is touching us. Mēs varam būt pilnīgi cilvēki, ja Jēzus pieskarās mums. He did, but a blind man. Viņš tāpat izdarīja aklajam cilvēkam.
And he didn't say to the Pharisee, oh, sorry, that I told you this, but I want to stay in the synagogue. He didn't. Un šis vīrs neteica, ka viņš tur vēlās palikt sinagogā. Because he was changed in his heart. Jo viņš bija pārvērties sirdī. Do you want to be touched by Jesus? Jūs vēlaties, ka Jēzus pieskarās jūsu sirdī? Or do you think my life is good now? I don't want it. Vai jūs domājat, ka jūsu dzīve ir pietilkoši laba un ka nē, labāk, lai viņš neaiztiek to? Or perhaps you think it's too dangerous for me? Vai jūs domājat, ka nē, tas ir pārāk bīstami? But remember, Jesus is love. Bet atcerieties, ka Jēzus ir mīlestība. And love may be hurting. Un ka mīlestība citreiz sāk. But it lifts you up. Bet tas tev pacel. And that's what the Father wants you to do. Un tas ir tas, ko Tēvs vēlās, ka jūs darat. So, I should say, tāpēc es teikšu, don't leave the stilts tonight. Nepamēties šo baznīcu šogad. Before you said to Jesus, pirms jūs Jēzum sakāt, Jesus, you are allowed to touch me. Pirms jūs Jēzum sakāt, Jēzum, es tev atļauju man pieskarties. I will be touched by you. Es vēlos, lai tu man pieskaries. I know if you will do it tonight. Es nezinu, vai tu to darīsi šovakar. He will do it on his time. Viņš to darīs viņa laikā. In the situation that he thinks is best for you. Situācijā, kurā viņš domā, ka tā ir vislabākā jums. And he will lift you up. Un viņš jūs piecels. Let's have a moment of prayer. Un tagad laiks lūkšanai. Jesus, thank you. Jēzu, paldies. That you touched the man. Kad tu pieskāries šim vīram. You will touch us, Lord. Lūdzu, pieskaries mums, kungs. Will you lay your hands upon us? Uzliec rokas uz mums. Make us Christians. Padari mūs par kristiešiem. With a fire in their hearts for you. Ar tavu uguni mūsu sirdīs. Make us witnesses for you. Veido mūs par lieciniekiem. Let your kingdom grow. Lai tava valstība aug. In our own hearts. Mūsu pašu sirdīs. In our family. Mūsu ģimenē. Everywhere. Visur. Where we go. Kur mēs būsim. I ask you in your own name. Es lūdzu tavā vārdā. Amen. Amen.